Mūsu katra atsevišķais un mūsu tuvākās sabiedrības un arī visas cilvēces ticības ceļš ir patiešām ceļš un kustība. Šajā ceļā mēs kustamies no vienas ticības celtnes un sistēmas, no viena tempļa uz nākamo, no vienas ticības planētas uz nākamo, un šim ceļam ir iekšēja loģika un mērķtiecība. Pašiem redzēt savu ceļu un tā virzību nav viegli. Tad ir ļoti jāpaceļas pāri savam ceļam, ja iegūst kāds pārskats par to, kas ir bijis un kas gaida priekšā. Un tāpēc mums ļoti palīdz Bībeles lielo ceļu līdzības. Aiziešana no Ēdenes dārza, ceļojums pāri ūdeņiem ar šķirstu Noā laikos, Abrahāma iziešana uz Hārānu, Jāzepa aizvešana verdzībā uz Ēģipti, viņa pārējo brāļu un Jēkaba beigšana no bada, lai izdzīvotu turīgajā Ēģiptes Jāzepa paspārnē, iziešana no Ēģiptes Mozes un Ārona vadībā, labirintam līdzīgais 40 gadu ceļojums cauri tuksnesim, izdzīšana trimdā uz Babiloniju, pēc tam atgriešanās atpakaļ, beigu beigās Jēzus došanās uz Jeruzālēmi, Pāvila ceļojumi un daudz citi sīkāki ceļi. Kas visi saka vienu, tev ir jāatstāj tas, kurā tu reiz biji ar prieku apmeties. Un tas saistās ne tik daudz ar ārējo, bet ar mūsu iekšējo pasauli. Vienā brīdī ticības celtne, kuru reiz paši būvējām un kurā domājām, ka paliksim uz mūžu, tā vairs nespēja pildīt savu uzdevumu. Un mums tā pašiem vai ārēji apstākļu spiestiem ir jāpamet. Kā planētu, uz kuras izcīcis okeāns un kura kļuvusi neapdzīvojama un dzīvībai naidīga. Tas ir līdzīgi kā ar pārvākšanos. Reti vairs ir tie cilvēki, kuri nodzīvo vienā vietā visu mūžu. Es savā dzīvē esmu pārvācies 5 reizes no vienas vietas uz otru. Katru reizi tāpēc, ka iepriekšējā vieta vairs nespēja pildīt savu uzdevumu. Dažas pārcelšanās bija saistītas ar pāriešanu no šaurākas, mazākas vietas uz lielāku. No mazas mājiņas ar malkas apkuru un ūdeni un labierīcībām pagalmā uz plašu tam laikam modernāko dzīvokli jaunuzbūvētā dzīvojumā masīvā. Dažas pārcelšanās ir saistītas ar pāriešanu no kopības ar ģimeni, kurā tu esi dzimis, uz vienatni, uz dzīvošanu vienam pašam. Un tad neatkarības un brīvības un pašnoteikšanas vārdā tu esi gatavs samierināties arī ar mazu, īrētu, bet pašam savu istabu vai dzīvoklīti. Dažas pārcelšanās ir saistītas ar iziešanu no tādas dzīves, kurā tu dzīvo tikai pat sevi un ar sevi, uz ieiešanu kādā jaunā kopībā, mīlestības un draudzības vārdā. Dažas pārcelšanās ir saistītas ar iziešanu no dzīves, kurā tu tikai mācījies un gatavojies, uz dzīvi, kurā par vienu no galvenajām lietām kļūst darbs. Jā, ir tā, ka dažas vietas, uz kurām es pārcēlos, bija labāks, lielāks, ērtāks par tām, no kurām izgāju. Taču dažas nē, jo iziešanas mērķis tad nebija plašāka telpa, smukāks eiro remonts, bet kas daudz svarīgāks par to. Bet vai kā katra nākamā vieta bija labāka ar to, ka tajā tu labāk spēji, kā tā brīža cilvēks un tava dzīve, izdzīvot? Vieta, uz kuru tu devies, vienmēr bija labāka priekš tavas ārējās un iekšējās izdzīvošanas. Nekā tā, kas bija iepriekš. Bet kas ir svarīgi? Vai kāda būtu iemesla? Vai kāda būtu mērķi? Ir kaut kas, ko tu pārceļoties no vienas vietas uz otru, vienmēr ņem līdz. Ir kāda substance, kas sastāv no tevis paša,
no kādām attiecībām un pat lietām. Tas ir kā it kā tavu māju veidojošs kodols un saturs, kas vienmēr paliek, tāpat kā Abrāms, kā mēs dzirdējam, ņēma līdzi visus krājumus, ko tie bija iekrājuši, un ļaudis, ko tie bija guvuši un devās ceļā. Ja ir kaut kas tavās mājās, ko tu iesaiņo, sapako, neizmet un neatstāji. Tas ir tas tevī, kas kā tavas personības kodols, mainīgs un nemainīgs reizē, tevī mājo cauri visiem taviem dzīves posmiem un vecumiem. Celtnes un sistēmas un tempļi nomainās, bet ir kaut kas, kas iet uz priekšu, mainoties, augot un reizē nemainoties un paliekot atpazīstams un zināms. Nu, līdzīgi kā mūsu vecais un jaunais draudzes nams. Ārē raugoties, līdzība tuvu nulei. Kas var būt kopīgs šai betonu un stiklu celtnei ar to mazo koka namiņu? Pāri ielai, ar šaurajām telpām un vēja izcaurumotajiem logiem. Taču tie, kas labi pazina veco, ienākdami šeit ātri vien sajūt, ka kaut arī kodolvā daudz kam mainoties, daudz kas ir palicis nemainīgs. Pārsvarā tie ir cilvēki. Sejas daudz tās pašas. Vai kādi skapji, to saturi, visādi papīri un mapes, grāmatas un aktes. No vienas puses vecais te ir multiplicējies jaunajā, bet labākais no vecā ir paņemts līdz labākais. Nu, piemēram, mācītāji, kādi kancelējas darbinieki, draudz nozara vadītāji, nu, tos jau nevarēja tur atstāt, kur tagad bērndārs vecajā draudzes namā, ko viņi tur būtu darījuši. Labāko bija jāņem līdz. Un tajā pat laikā līdzās tam, kas vecajā bija labs un ko mēs ņēmām līdz, te ir parādījušās kādas iepriekš neapjausas, nezināmas un arī tagad vēl līdz galam neizpētītas iespējas, par ko šis draudzes nams varētu kļūt, kā tas varētu kalpot tā, vai cauri gadu desmitiem izstrādātu līdz galam savu potenciālu tā, ka kādreiz nākamās paudzes nonāk pie punkta, kurā teiktu kvau, Šis vecais, betonā, stikvā būvētais draudzes nams vairs nespēja pildīt savu uzdevumu, tas ir kļuvis par šauru, vai nu telpiski, vai garīgi, un tāpēc mums ir nepieciešams kas cits. Kas? To mēs tagad nevaram iedomāties. Tāpat kā šo mūsu jauno ēku pat iedomāties nevarēja tie cilvēki, kas savukvaik ar zāģiem un ēvelēm būvēja vecā draudzes nama. Lepno ēku. Arī mūsu ticība, ejot cauri dažādām izaugsmes pakāpēm, iet no vienas celtnes uz nākamo, no vienas sistēmas uz nākamo. Mēs kaut ko atstājam aiz sevis, mūsu vecajos ticības dzīvokļos mājās iemitinās citi, kuri ir bezgalu priecīgi par šo iespēju, bet mēs esam jau citur. Un vecajā nekad vairs neatgriezīsimies, jo nec gribam. Nedz arī spējam. Un kādreiz vai nekristi nostaļģijā par to, ka, kad mēs augām pat zāli bija zaļāk, ir jāapzinās un jāatcerās un vēlreiz sev jāatgādina, kas ir tas, kas ir atstāts aiz muguras, un kas vai kā mēs censtos vairs nepavīdz mums augt, doties uz priekšu, sastapties ar jaunajiem izaicinājumiem un uzdevumiem. Un šīs lietas, kuras mēs savā ticībā esam, Daudzjādā ziņa atstājušais muguras ir trīs. Tās nav nec labas, nec sliktas, bet absolūtam vairumam no mums piederīgas garīgai pagātnei, bērnībai vai pusauģu gadiem. Pirmā ir saistīta ar izdzīvošanu. Tā ir apziņa, ka Dievs ir tāpēc, vai palīdzētu mums izdzīvot. Tajās deviņās apziņas attīstība pakāpēs Tai pašai zemākajai pakāpē iedota smilškrās, jo tā ir pašā apakšā, pašos pamatos, tā ir smilškrās. Tā ir tāda ticība, kas visu redz saistīta ar sevi. Dievs ir ar mani. Es esmu ar viņu saistīts tā, kā pirms piedzimšanas bija saistīts ar savu mammu. Visam ir nozīme, taču šīs nozīmes centrā esmu es. Pirms piedzimšanas es taču biju savas mammas centrā. Nu nē, es biju viņas centrs,
Vai tad ne tā? Kas tad vēl cits? Nekā cita es taču nezināju, nekā nebija. Pasaule griežas ap mani. Tas ir kā pasaule redz bērns līdz apmēram gadu vai pusotru vecumam. Dievs, citi cilvēki, šī pasaule ir tāpēc, vai man pabarot, sasildīt, vai es justos labi. Dievs garšo pēc neierobežotu labumu. Un, kad es nejūtos labi, es kliedzu uz Dievu, uz citiem, uz šo nejauko svikto pasauli, kura man nav laikā pabarojis. Jo es esmu mērauku visam. Un mēs jau nebaram savu mazo bērnu, arī tāpēc, ka katrs esam tādi bijuši. Katrs cilvēks ir bijis šajā pamata pakāpē. Neviens nav piedzimis citā, neviens nav sācis savu garīgo ceļu no kādas augstākas pakāpes. Visi mēs esam tur sākušies, un tāpēc šī mūsu bērnības celtne, kaut arī tagad pamesta un bieži sabrukus, ir jāciena kā tāda piemiņas vieta, kā tāds muzejs, bet varbūt kādreiz arī kā tāda patvēruma vieta, kur patvērties, kad viss pārējais sabruk. Hermans Hesse ir teicis, ka katrā iesākuma vidū mīt kāda burvība, kas mūs sargā un palīdz dzīvot. Savukārt Mārtiņš Luters teica, ja noteikti vēlies doties patiesi mācīties atklāt Dievu, tev jāsāk no pašas apakšas. Es sāku no sava šūpuļa. Taču pienāk brīdis, kad sajūsma, ka esi sācies un viss ir sācies un visi tevi baro un priecājās par tevi un nāk pie tavs gūtiņas un dod dāvanas un klabina grabulīti, tas sāk noplakt. Tā migliņa acu priekšā izgaist un tu sāc pamanīt sev tuvāko cilvēku loku, saviedētu kopību, kura spēj viens otru pabarot un ir gatava savstarpē viens otram dot ēdienu, mīlestības, pilns vārdus, palīdzīgas rokas, veidot, uzturēt dzīvību. Un tas ir tas milzīgais solis uz priekšu, kad mēs nonākam otrajā mūsu pagātnes ticības celtnē, kurā ir iedota purpura krāsa. Un šī pakāpe ir saistīta ar maģisko domāšanu. Es vairs neesmu Dieva centrs, taču Dievs tagad ir man visapkārt. Viņš ir visās lietās. Tomēr ļoti neskaidrs, neaprēķināms, nezināms. Drīzāk tas nav kāds Dievs, bet dažādu garu pasauli, kā šī visa lielā, svešā, biedējošā pasauli man visapkārt, kā tā trokšņainā steidzīgā ieva, pa kuru mamma man ir rauj līdz uz bērnu dārzu un tad kaut kur pazūd, iegrimdam kaut kur, nezin kur, un vakar atkal parādās, aizved man mājās vienīgajā vietā, kur jūtos pasargāts droši, savu vecāku ievokā. Un lūk šo neprognozējamo pasauli, garu pasauli, vajag pielabināt, vajag noskaņot tev par labu. Ja gari būs mūsu pusē, mūsu saimei, mūsu kvanam klāsies labi. Un citādi nemaz nedrīkst, mūsu kvanam ir jāklājas labi, jo piederība mūsu saimei ir vienīgais veids, kā es varu pastāvēt, tāpat kā viens bērns nevar izdzīvot bez vecākiem. Un tas, kas rodās, ir upurēšanas veidi, cilvēku, dzīvnieku, upurēšanas sistēmas, uz kuru daudziem joprojām gribās ievit kāju durvīs, pirms tās pavisam nav aizkritušas ciet. Taču, kā mēs jau to svētdien dzirdējām, kad runājām par Jāņa evaņģēliju, durvīm ir jākrīt ciet uz šo upurēšanu. Jo upurēšana ir veids, kā mēs mēģinām manipulēt ar Dievu, ar cilvēkiem, tad, kad kaut kas neiet kā vajag. Jā, tā ir tā izjūta, ka mēs esam tā lielā un nezināmā ietvērta, Mums apkārt ir mūža meža, kuros čum un muģ no gariem, briesmoņiem, kur ietekmē mūsu dzīvi un arī cilvēki. Nu jā, tur runākais tā mūža meža ir kāda cilvēka, patiesībā nevis cilvēki, bet tie citi, tie svešie, tie, kas nav mūsējie. Šajā ticības celtnē notiek ļoti strikta tavējo atdalīšana no svešajiem. Visas citu cilvēku, tautu, sabiedrības, Grupu demonizēšanas iemeslu atrodas tieši šajā apziņas, ticības pakāpē. Ideja, ka pie mūsu likstām vienmēr vainojam tie citi, vienā laikmetā ebreji, citā inteliģence plānā galdiņurbēji, citā buržuji, vēl citā homoseksuāli, vai jebkas cits,
Tas sakņojas šajā vienkāršotajā ticības celtnē, kura savā laikā bija aktuāla, taču mūsu laikmetā ir nesusi vien neizmērojams ciešanas un sāpes. Un kādreiz nekas cits neatliek, kā vienkārši akceptēt, ka esi izaudzis. No savām vecajām drēbēm, skolas solu, ticības celtnes, pretējā gadījumā tu pats zaģē zaru, uz kura sēdi jau daudz augstāk lielā dzīves koka lapotnē. Mēs esam atstājuši aiz muguras ticību, ka iemesli tam, kas ar mums notiek, atrodas kādā garu pasaulē. Ka mums ir jāpielabinā šiem gariem, lai mēs dzīvotu dzīvi un būtu brīvi no ļaunās acis, lāstiem un saņemt svētību un aizstāvību, ka ir jāpasaka kādu burju vārdi, jāveic kāds rituāls, lai salve no rītiem atkal atgrieztos atpakaļ un tumsa vai lielais pazemes krokodils to nebūtu aprīs. Taču ticība izrādās nav domāta tikai tam, vai tā palīdzētu briesmu brīžos, vai tā izkārtot labas atzības atestātā. Vienā brīdī šī ticības celtne sašķobās, kas kādreiz bija ļoti jauna un varena, un sašķobās tāpēc, ka kādam vietējās cilts jaunēklim, kādā rītā iezogās sirdī vēlme uzzināt, bet kas ir tur aiz mūža meža? Kas ir tur tālāk? Vai tiešām tie gari ir tik briesmīgi? Vai tiešām viņi mani aprīs, ja es došos uz mežu tam cauri? Vai kā, ja rītā es ar viņiem cīnīšos un uzvarēšu? Kā teica Katarīna no Sienas, neesiet apmierināti ar mazo. Dievs sagaida ko lielāku. Un tāpēc katra apziņas pakāpe kaut kad aduras pret pašas robežām. Tiek nomainīti dzīves uzstādījumi, Pirmie drošsirži izvaužās cauri necaurējamiem mežiem, izdzīvo stepēs vai tuksnešos, ielaužās tur, kur dzīvo citi cilvēki, sākas cīņas. Un ar mani un ar manu šķēpu, tad cīņā dodās arī mans Dievs. Viņš nav palicis tur upes ievokā sēžot pie ugunskura, bet ir ar mani un palīdz man uzvarēt šis stiprais Dievs, uzvarēt tos svešos, tos ienaidniekus, tos sarāceņus, atsist vikingus vai tuviānu bandu no lauku ielas. Un tāpēc šī apziņas pakāpes krāsa ir sarkanā, jo tās centrā vienmēr atrodās kāda revolucionāra šūniņa un galgalī vadonis, stiprākais, drosmīgākais, bieži slīpētākais un nekaunīgākais, kurš smagi cīnījies vai tiktu virspusē, vai tiktu visu atzīsts un cienīts. Un rodās, Feodālisms stiprākie izsitas virspusē valda pār zemniekiem, amatniekiem, kuņi, mongoļi, spāņu konkistadori, kas saņem pāves svētību un dodas pievienot pasaulē jaunas teritorijas un pievērst kristīgai ticībai pagānus un tiem, kas atsakās, tiem galvu nost. Galvu nost sauc Pepī Garzeķi, Ronja Valpītāja meita un pirmās feminismu kaujinietes un bezbēlīgi stājās pretī, saniknoto vīriešu pretspēkam un izkaro sīvietiem vietu izglītības sistēmā vai vēlēšanu tiesības un viņām izdodas. Jo bez šīs pakāpes mēs joprojām sēdētu katrs pie saviem ugunskuriem un baidītos no mirušo gariem un spokiem bēniņos un neuzdrīkstēdamies pat iepīkstēties pret senčiem un paklausīgi mestu līkumu ceļam, ja tam pārskrējas melns kaķis. Tā ir izvaušanās no pasaules, kuru kļuvis par šauru. Un labs piemērs tam ir hobits Bilbo Baggins, kad viņš beidzot saņēmās un devās laukā no savas umulīgās mājas un tās savu radinieku kompānijas, kura viņam jau patiesībā sen krit uz nerviem. Tā ir tā ticība, kurai nepieciešams bībelei atrodamais karapulku dievs, kurš pārvietojās vētrā, pērkona negaisā un zemestrīcē, karēvīgs, kaislīgs, atriebīgs, dažkārt neaprēķināms, neaptveram nežēlīgs, atkal maiks. Viņš savus ienaidnieks piemeklēja ar pērkonu un varenu balsu ar virpuvi auku, rijošu uguns liesmu. Viņš redz, kā valva sita rīksti, niktumā un lielās dusmās izrauj viņus no pašu zemes, konkurēja ar citiem dieviem. Un kad mūsdien cilvēki to visu lasa, tad mēs šausminamies. Jo mums liekas, tas ir viens dievs, ar kuru mēs neko kopīgi negribam, un mums arī vairs nav ar viņu daudz kas kopīgs, jo mūsu ticības celtne ir augus tālāk. Jo vienā brīdī cīniņš beidzas, un mums ir jāsāk domāt, ko tagad. Ir taču jānoliek reiz tas šķēps un jāiedibina kāda kārtība,
Un mēs piezemējamies tur, ar ko mēs sākām pirms nedēļas, ka rodas likumi, noteikumi, bauši, principi, vērtības un sāk valdīt nevairs stiprākais, kam šķēps rokā, bet gan Dieva iecelts ķēniņš un rātskungs. Un Dievs ir nevis stiprāko, bet pareizāko, godīgāko, kārtīgāko pusē, kas arī, kā zinām, nav tas galīgais viņa novietojums. Svarīgi ir, ka mēs cienam šīs no vienas puses pamestās ticības celtnes, bet ka mums arī ir līdz tie krājumi, ko mēs no tām paņēmām līdz to labāko. Un ka mēs izprotam, ko labu katra no tām mums ir devusi. Ka mēs nenopvēršam savas ticības vēstures liecības, bet atstājam tās gan kā apliecinājumu svētībai, ko tās mums nesušas, gan kā atgādinājumu sev vai atkal kādos nestabilos laikos mēs neiekristu tajās atpakaļ. Jo atpakaļ nevajag, ir jāvirzās uz priekšu, jāaug. Ja atpakaļ, tad būs kā ar vata sievu. Uz kurieni jāvirzās? Par to tad dažās atvikušajās minūtēs vēl šīs dienas prediķī parunāsim. Atcerieties, mēs runājām par trim apziņas pakāpēm, kas ir mūsos klātesošas, mūsu sabiedrībā klātesošas. Kaut gan katrs, protams, mēs esam ar smagumu punktu tikai vienā no tām. Tās bija zivā, oranžā un zaļā. Tādas tās krāsas. Tomēr viena nozīmīga zīme, kas arvien vairāk mūsu raksturo, ir tā, ka mēs gribam uzticēties draudzīgajam Dievam. Mēs meklējam Bībelē pēdas ticībai, kas vēlas uzņemt pie sevis visus. Un arī mūsu draudzes uzdevums nav vairs tikai attīstīties ciparos un viņus lepni prezentēt un ārējos sasniegumos, bet augt iekšēji, dziļāk. Radīt ticības kopienu, kurā daudzi un dažādi reizē arī atšķirīgi cilvēki var justies kā mājās. Un tas ir lielais uzdevums, kā veidot draudzi, kurā pat tiešām cilvēki, kuri pieder pie dažādām ticības celtnēm un sistēmām, pat tiešām jūtas piederīgi kaut kam vienam. Lai tas tā notiktu, vispirms mums ir pašiem jāatkabinās no visām šīm celtnēm un jāieiet jaunā celtnē un templī tādā, kas redz visu pārējo un ir iemācījies to cienīt un vairs ne ar vienu nekaro. Un par to runā tā apziņas pakāpe, kas nāk pēc zaļās, tā pakāpe, kurai dota dzeltenā krāsa, spilgta kā kaut kas pilnīgi jauns. Paskatīsimies mazliet uz šo pakāpu no iekšpuses. Ieklausīsimies kādā stāstā, ko stāsta cilvēks, kurš to piedzīvo. Sauksim šo cilvēku, piemēram, zīmīgu vai nezīmīgu par Tomu. Arvien biežāk pēdējā laikā Toms viens pats klaiņoja pa parku, kavēdamies savās domās. Pamanot Pēteri, pirmā brīdī viņš gribēja pasvēpties aiz kādu koka vai izgaist gaisā, taču Pēters jau bija viņu pamanījis un nāca tuvāk. Un teica, klau, tevi vispār vairs neredz. Mums pietrūks tevis mūsu dievkalpojumu grupā. Toms kaut ko mehāniski atbildēja, sāka pie sevis ko pārdomāt. Tas tiešām varbūt bija dīvaini, ka viņš tā bija noslēdzies. Agrāk viņš bija galvenais dzinējspēks jaunas formas dievkalpojuma radīšanā draudzē. Attīstīt kopā ar šo darba grupu jaunas laikmetīgas formas viņam bija tīrā bauda. Tomēr kopš kādu laiku šīs tikšanās viņam sāka krist uz nerviem. Bija jau labi, ka notiek tāda citādāka dievkalpojuma. Daudz labprāt tos apmeklēja, taču viņam pašam tie vairs daudz ko nenozīmēja. Kopība ar citiem, kas agrāk likās tik skaisti un svarīgi, viņš sāka sajust kā kaut ko uzbāzīgi. Tāpēc viņš labāk staigāja viens pa mēžu, bez tam viņš bija sācis meditēt un daudzkārt jutās tuvāk Dievam tad, kad bija nevis baznīcā, bet uz savu meditācijas spilvenu. Tomēr šad un tad viņš jutās mazliet vientuļš. Viņš jūta, ka pārējie viņa ceļu akceptēt nevēlas. Un viņš pat spēja viņu saprast. Taču tas, ko viņš vairs nespēja saprast, bija šī neapzināti arogantā attieksme pret tradicionālajiem baznīcēniem. Arī viņš pats agrāk bija tos tradicionālists apsūdzējis par viņu nekustīgo iecikvēšanos vecajās formās un nevēlēšanos mainīties.
cilvēki, viņš bija domājis, ka arī viņiem visiem jaunās formas ir tikpat vajadzīgas kā viņam. Tagad viņš atzina, ka svarīgāk ir spēt visam pastāvēt viens otram līdzās. Tradicionālajiem svētdienu dievkalpojumiem un sestdienas vakariem ar jaunajām dziesmām, līdzdarbošanās iespējām un svētā vakariedienas svinēšana vienā kopīgā apvī. Tam visam bija jāpastāv līdzās. Un tāpēc Pētera sašutušais tonis, kādā viņš kritizēja draudzes padomu, tagad viņam likās drīzāk uzjautrinoši. Viņš sarunu beidz un gāja mājās. Un, kad aiz muguras aizvērās durvis, viņš bija priecīgs būt pats priekš sevis. Satikšanās kaut ko viņā bija sakustinājusi. Viņš domāja, cik ļoti viņš bija mainījies. Viņam taču nebija neviena cilvēka, ar ko parunāties par to, kas viņā notika. Viņš iesveic datoru. Vismaz tur, tīmeklī, blogos un fórumos, tur viņš pazina daudz cilvēku visos kontinentos, kuri domā un jūt līdzīgi. Viņi gribēja kaut ko vairāk nekā tikai to komfortablo sadraudzību kopā ar līdzīgi domājušiem. Viņi, tāpat kā viņš, tiecās pāri jūrai, vēl nemaz nezinot, kāda krasti viņus priekšā gaida. Un tajā pat laikā nebija neviens cits izvēles, kā tikai doties ceļā. Taču, jā, patiesai tolerancai, patiesai visa pieņemšanai un izturēšanai, ir droši vien vajadzīga kāda jauna cilvēciska spēja, kurai mūsu valodā nav pat vēl noteikti apzīmējumi. Daži to sauc par integrālo, sistēmisko vai sintētisko domāšanu. Ar to ir domāt spēju izturēt pretrunas, spēju domāt paradoksāli un būt vienlaicīgi uzticīgiem cits citam pretrunīgiem principiem. Un, kad cilvēks kļūstam gatavs, viņš spēja ar katru cilvēku komunicēt viņa pakāpes valodā. Rodas apziņa, kas šajās dažādajās valodās spēja runāt. Tā ir ticība, ka katrs cilvēks reprezentē visu cilvēku esību. Ka katrā cilvēka apziņā ir klātesoša visa lielā apziņa, vien mazāk. Un cilvēki nav vairs viena no otra radovīdas būtnes, bet gan visa cilvēce ir kā viens organisks veselums, viena miesa, ne tikai mūsu draudze, ne tikai mūsu baznīca vai visi iesvētītie, bet gan visa pasaule. Un Kristus, visas pasaules kopā saturošais mīlestības spēks. Tā ir ticība, kas uz pasauli skatās nevis vainu-vainu kategorijās, kur kaut kas tiek pretsatīts pret citu, bet gan pēc principa gan-gan vai viens pēc otra. Un tas ir tā, kā mēs augam. Nevis no kaut kā beigu beigās uz kaut ko. Nevis, ka mēs pametam vienu celtni vai tā brūk un dodamies pie nākamās, bet gan cauri vienkāršākam uz sarežģīto. Mēs drīzāk esam kā tādi ātomi, kas veido molekulas, kas veido šūnas, vai kā burti, kas veido vārdus, kas veido teikumus. Burti nekur nepazūd, kad tie savienojas un izveido vārdu, bet vārds nav tikai burtu summa, tāpat kā teikums nav tikai vārdu summa. Vārds ir kaut kas vairāk kā tikai daudz burti un teikums vairāk kā tikai daudz vārdi. Un teikums saprot, ka bez vārdiem viņš nebūtu nekas. Bet vārds saprot, ka bez burtiem tas nebūtu nekas. Tas prasa cienīt to, no kā tu esi veidojies, mīlēt un cienīt to sevī un citos. Un rod spēju jaunam templim. Jaunai ticības apvārsnim. Bet par to vairāk sestdien, kad mēs pabeigsim mūsu gājumu cauri šai dzeltenajai un arī nākamajai Tirkijas pakāpei un ieskicēsim tos plašumus, kuru aprakstīšanai vēl pietrūkst vārdu. Āmen.